no valsts šobrīd pasmetiem tūkstošu miljonu. Tūkstošu vai miljonu? Miljonu, pasmetrētīgi. Savukārt kultūras ministrijas, nu tā kā šai summai absolūti nepiekrīt, varētu būt runa par kaut kā četreiz mazāku cenu. Kāds ir tas jūsu viedoklis, tā kā ņemot vērā, ka no ZZS arī vairāk būs pie varas, un kas šajā situācijā būtu darams, jo nu, ir skaidrs, ka būtu bijis jāzina konkrēti, nevis tagad pēc tam jāsāk dalīt naudas, un pie tam vēl par tādiem miljoniem atšķirība varētu būt nu, visam visām summām. Es neesmu tagad sekojis līdz visām tām peripētijām. Šī projekta izsoli, kā atceraties, organizēja Tautas partija, konkrēti Helēna Demakova, kultūras ministra tā laika. Nu, tie laiki kā jau sen pagājuši, bet jā, tā kā tur jāprasa viņiem faktiski, ko viņi slēdza, kā slēdza, uz kādiem noteikumiem un tā. Nu, es domāju, ka tur ir viss sastruktūrēts tā kā Latvijā un vispār tirgus ekonomikā pieņemts. Jo kāpēc, lai celtnieki nesaņemtu naudu, kāpēc, lai celtnieki negribētu saņemt naudu, ja ir izredzes dabūt. Nu, ko viņiem var pārmest? Neko. Celtnieku vēlmes. Jūs tā kā labprāt gribētu. Pirš kam jūs jānāk uz presa konferenci, jums tāpat samaksāt. Tas nenāk. Tāpat arī celtnieki. Na haļavu. Bet tad tomēr ir jautājums par to, vai kādreiz nevajadzētu sākt atbildības tos, kas ir saslēguši līgums uz priekšu? Saprot, es negribu runāt par atbildību, es neorientēju uz godīgi pateikšu. Es nevaru vērtēt citur, kuram tur vairāk taisnība, kuram tur mazāk. Jā. Bet vai jums neko nezināt, neliekas, ka tas tomēr īsti dīvaini nav, ka pēc ēkas pabeigšanas tik ilgu laiku vēl lastīgi vajadzētu maksāt summas, par ko pati valsts nu, tā kā, netiek? Es godu vārstu nezinu. Nezinu.